Paldies par uzaicinājumu no manas meitas ausmes. Es jums nolasīšu dzejoli par Kārli Skalbi, ko uzrakstījusi dzejniece Marta Bārdele. Te staltajās eglēs klus stalti vēji, un vakars ar Inesi runājās rēns. Tā notiek, kā biju paredzējis, tev pretī iztecēs piebaldzēns. Ar dzeltainu liepas lapu rokā, ar papardes zaru tik zaļu kā brīns, viņš ievedīs tevi gaismas lokā. Tu pārvērtīsies un nebūsi grīns. Līdz galam viņš pirtiņas duravas bīdīs, sniegs kadiķa rīksti, ej, dvēseli per! Šai brīdī, šai visu svētajā brīdī, aiz griškām balti pērkoni sper. Un acs no lietus skūsta kļūst valga, gandrīz kā bērnībā raudiens nāk. Ai, Dievu aburtā vecpiebalga, pie tevis notiek viscitādāk. Te dzērves citādāk kārtojas kāsī, te citādāk aizmežos sauciens krīt. Tu viedā dzejnieka akas lāsi, kā puķi krūtīs steidz iedēstīt. Ar alaugst āriem tu pacelsies augstāk, kāds gan tev piešķirts ceļnieku gods, ar incēnu zvaigžņu pilnajām plaukstām, ej kādu sēdieni apmīļot. Caur puteņu naktīm, caur rudeņu sārtiem, iet dzejnieks pa lielceļu svinīgi lēns. Pie savas tēvijas zaļajiem vārtiem viņš stāvēs, šis lepnais piebaldzēns. Paldies!